Tā šorīt izskatās vietā, kur parasti uz staru terapiju dodas vēža pacienti. Onkoloģijas korpusā, kas izvietots vienā no senajām stradiņa ēkām, pagrabstāvā iebūvēts lineārais paātrinātājs. Tā ir iekārta, kas vienkāršoti runājot sadedzina vēža šūnas. To atklāja pirms 5 gadiem, investējot 3 miljonus eiro. Sensori par ūdens parādīšanos telpās ziņoja 5 no rīta. Apskatot notikumu vietu, konstatējām to, ka nepieciešams ir pieņemt lēmumu par nultajā stāvā elektroenerģijas atslēgšanu, sekojoši izvērtējot apdraudējumu, tika pieņemts lēmums par elektroenerģijas atslēgšanu visā ēkā. Tāpat pieņēma lēmumu par pacientu evakuāciju no ēkas augšējiem stāviem. Avarijas seku novēršanas darbi turpinās, un tikai tad, kad būs izsūknēts viss ūdens, varēs rēķināt zaudējumus. Veicam seku likvidācijas darbs ar telpu atsūknēšanu no ūdens un uzsāksim telpu žāvēšanu, tad arī apzināsim iemeslus, kāpēc ir notikts šis ūdens aplūdums, un, protams, arī apzināsim šos radītos zaudējumus, tad arī mēs sapratīsim, vai ir bojāta kāda inženiertehniskās sistēmas, tā skaitā arī šīs dārgās iekārtas, un attiecīgi tad arī sapratīsim to darbību un cik ātrā laikā mēs varam pilnībā atjaunot lineārā paātrinātāja darbību. Notikušais apstādinājis pacientu plūsmu, kas katru dienu ieradās uz starošanu, cīnoties ar onkoloģisku saslimšanu. Diemžēl staru terapija šobrīd tiek pārtraukta uz kādu laiku. Diemžēl grūti prognozēt, cik ilgi mēs centīsimies atsākt darbību pēc iespējas ātrāk. Pagaidām nav pilnībā skaidrs, kāpēc pagrabā ieplūda ūdens. Visticamāk tas ir saistīts ar blakus esošo būvdarbu veicēju vai caur kanalizāciju faktiski ieplūda ūdens pagrabu telpā. Jā, protams, apdrošināti riski, bet pirms mēs zinām, cik liels ir tas zaudējuma apjoms, protams, mums jāveic detalizēta izvērtēšana. Nav zināms, kad staru terapiju varēs atsākt, jo nav skaidrs, cik ļoti iekārtas cietušas. Taču jebkura rindas apturēšana ir sāpīgs brīdis ikvienam pacientam, kurš ārstē vēzi. Aiki Inskas par Smarkus, Latvijas televīzija.